Re, viss ēters ir te! Kad mēs maksājam par ārstniecības pakalpojumiem, iedzīvotājiem ir tiesības saņemt atpakaļ ienākumu nodokļu pārmaksu par attaisnotiem izdevumiem. Tas notiek iesniedzot gada ienākumu deklarāciju un pievienojot attiecīgi čekus. Vienlaikus tiem, kuriem ir veselības apdrošināšanas polises, daļu vai visu summu atmaksā apdrošinātājs. Līdz šim gadījās situācija, kad atmaksa tiek prasīta divreiz, gan no apdrošinātāja, gan no valsts. Ar šo gadu spēkā stājas izmaiņas, arī informācija par čekiem savstarpēji apmainīsies Latvijas apdrošināšanas sabiedrības un valsts ieņēmumu dienests. Vairāk mēs jautāsim Latvijas apdrošinātāju asociācijas vadītājiem Jānim Bašinam. Labrīt! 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 Tad saprot visas šīs izmaiņas, lai novērstu iespēju, ka par vienu un to pašu čeku var saņemt dubultu atlīdzību. Bet kā jūs teiktu, cik daudz un cik bieži bija vispār šādi gadījumi, kad atlīdzība prasa divreiz? Nu, nezinu, apzināti vai neapzināti, bet de facto. Nu, teiksim tā, tā īsti jau pateikt to ciparu mēs nevaram, bet ja mēs tā iemetām kopā valsts ieņēmumu dienestu, ka tas kopējais skaitlis, kad paprasa gan apdrošinātājiem, gan pēc tam arī valsts ieņēmumu dienestam no tiem 80 miljoniem, kas gadā tā kā iziet atlīdzību veidā no caur apdrošināšanas kompānijām, nu, kad visdrīzāk tas ir skaitlis ar 6 nulēm. Neteiksim, ka tie ir daudzi miljoni, bet visdrīzāk tas ir kaut kāds 1-2, nu varbūt 3 miljoni. Tā kā tā būtu summa, kas papildus ienāktu valsts budžetā. Kāpēc tikai tagad tāda datu apmaiņa notiek? Mēs taču digitalizācijā dzīvojam jau gana ilgi. Nu, acīm redzot, valsts ieņēmumu dienestam ir bijušas kaut kādas citas lielākas prioritātes. Līdz šim šis pasākums ir noticis manuāli. Un nu, tagad, teiksim, ir tā doma, ka tam visam vajadzētu startēt automātiskā datorizētā režīmā, jo manuāli, protams, izķert šādas lietas ir grūti un laika ietilpīgi. Tā kā, principā, es teiktu, jā, no mūsu puses, no apdrošinātāja puses noteikti, kad mēs būtu bijuši gatavi šo lietu darīt arī nedaudz ātrāk. Bet, informācijas... nu, labāk vēlāk nekā nekad. Tas gan. Bet kā šī informācijas apmaiņa reāli notiks? Nu, piemēram, katrs čeks, kuram savā ziņā pieskāries, ir apdrošinātājs, ja, kaut kā daļu apmaksājis, vid sistēmā deklarācija cilvēkam iesniedzot kaut kā jau īpaši iemarķēts parādīsies, ka tas būs ne manuāli, kā jūs sakat. Nu, tas labs jautājums, teiksim, kā tas, kā, vai tas čeks marķēsies, nemarķēsies, bet katrā ziņā būs tā, kad nu, iespēja cilvēkam vienlaikus iesniegt šos čekus gan apdrošinātājiem, gan valsts ieņēmumu dienestam tiks būtībā izslēgta. Līdz ar to, tas, ko mēs uzreiz gribam ieteikt, cilvēkiem ir jau šobrīd vācot čekus šī gada laikā, attiecīgi tos čekus marķēt vai arī likt divās kaudzītēs. Viena kaudzīte tā, kur ir bijusi darīšana ar apdrošinātājiem, un otra kaudzīte attiecīgi tāda, kur darīšana ar apdrošinātājiem nav bijusi nekāda. Ar citu, man uzreiz prāt... tīri tehniski. Jā, nu tas vēl labs jautājums. Man starp citu prātā nāk arī piemērs, ka lielā mērā šo varētu izslēgt, ja būtu vairāk noslēgt līgumus starp apdrošināšanas kompānijām un attiecīgās ārstniecības iestādēm, kad uzreiz tiek saņemta šī atlīdzība, nevis pēc tam tā ir jāpieprasa jau pēc notikušā apdrošinātājiem, kad nu, cilvēks vienkārši saņem nulīti, ja, parakstīt uz rokas šo izrakstu, un tad nu, to jau nu, nekādā veidā valstī otrreiz vairs nepieprasīs. Vai šo līguma noslēgšanas apjoms vai tā palielināšana arī nav viena no tādām paralēlām prioritātēm, pie kā vajadzētu strādāt? Jā, tā varētu teikt, jo noteikti šis līgumu apjoms, paralēli strādājot ar līgumu apjomu, noteikti samazinātu čeku skaitu kā tādu, jo līdz ar to nu, automātiski šī procedūra būtu apmaksāta 100% un vairs nebūtu ko iesniegt valsts ieņēmumu dienestam. Tā kā no tāda viedokļa es teiktu jā, bet vai, teiksim, mums izdotos sasniegt situāciju, būtu 100% viss tā kā šā automātiskā līga režīmā. Nu, diez vai, bet katrā ziņā mudināt uz to noteikti apdrošinātājs mēs gribētu, lai šie līgumi ir vairāk un noteikti pēc iespējas mazāk papīra darba kā tāda. Kāda ir traucēkļi? Iestādes, medicīnas iestādes negrib vai apdrošinātāji paši kavējās? Nu, tur ir daudz un dažādi apstākļi. Tur ir gan medicīnas iestādes, gan apdrošinātāji kaut kādas vēlmes un risinājumi, gan IT risinājumi būšana, nebūšana, noteikti kaut kādi darba apjomi pie konkrētā mediķa, cik daudz pie šīta uz šo te medicīnas iestāde konkrētā apdrošinātāja klienti aizstaigā un tā tālāk. Tā kā tur ir daudz un dažādi tie apstākļi, bet katrā ziņā, jo vairāk šādu līgumu būtu un šī
norēķināšanās notiks šādā automātiskā režīmā, jo mazāk darba būtu pēc tam gan pašiem apdrošinātājiem, gan klientiem, gan valsts ieņēmumu un dienestam. Tā kā jā, tas ir viens virziens, kurā noteikti strādāt. Bet par šo informāciju sapaņu vienu niansīti vēl, ko beigās vēlamies precizēt, kad tad to reālā testa vidē varēs saprast un pārbaudīt? Pēc marta, kad varēs iesniegt aktuālās deklarācijas par pagājušo gadu vai arī jau uz iepriekšējo gadu čekiem tas tagad sāks attiekties, ņemot vērā, ka par vairākiem gadiem cilvēks var iesniegt prasījumu par atmaksu nodokļu? Nu, šī mirklī mēs vēl esam tādā IT ražošanas režīmā, gan apdrošinātāji, gan valsts ieņēmumu dienas, tā kā šī mirklī noteikti notestēt to vēl nevar. Es būtu ļoti priecīgs, ja rudens pusē jau mēs šo notestēt varētu, lai attiecīgi nākamā gada šī mirklī, kad cilvēki jau sāks domāt par savām 22. Gada deklarācijām, mēs tiešām varētu pamēģināt un tad attiecīgi šī sistēma kaut kādā mirklī, tad, kad tiešām tās deklarācijas varētu iesniegt, šī sistēma neuzkārtos. Tā vienkārši sakot, tā kā noteikti pa šādu testa režīmu mēs padomāsim un noteikti aicināsim arī valsts ieņēmumu dienas par to domāt un dot ziņu, kad mēs varam kopīgi visi pat.